Tātad šogad mācībās piedalās 118 ārzemju dalībnieki no 9 nācijām. Šīs mācības starptautiskā vidē viņas ieguva nosaukumu detonators 2012. Gadā. Tātad šogad jau ir līdz šai dienai atrasti vairāk kā 1600 sprādzienu bīstami priekšmeti un nepilna tonna strēlnieku munīcijas. Tas viens praktiskais ieguvums ir tā, ka zeme kļūst tīrāka. Tas viss vēsturiskais piesārņojums, tā munīcija, kas šeit ir tūkstošiem eksemplāros visur apkārtnē, nu, viņi tiek tomēr savākta. Otrs ieguvums, protams, ir starptautiskā sadarbība, ka daudzu valstu speciālisti var atbraukt uz Latviju un piedalīties šādās mācībās, kuras pasaulē nemaz tik daudz nenotiek. Nu, man patīk, protams, tās jaunās modernās tehnoloģijas, ko, piemēram, Dāņi prezentēja, kur trīs dimensijās var redzēt daudz metru dziļumā, kas apakšā augstnē ir, vai tas ir lādiņš, vai tas ir kāds cits objekts. Nu, es domāju, ka tā viena lieta, ko mūsu instruktori jau dara ārvalstīs, tajā pašā Afganistānā, kur mēs apmācam Afganistānas armiju, kādā veidā apmīnēt. Un tas, man liekas, ir liels ieguvums, jo tā mūsu bagāža, kas paliek mūsu speciālistiem, viņi ir jāizmanto. Tajā brīdī, ka mums šeit beigsies, mums jāiet tālāk kā pārējiem ir. Bet, nu, diemžēl, mums ir diezgan daudz tas piesārņojums šeit Latvijā, un tas nebūs tik ātri tikt visu galā. 5, 4, 3, 2, 1, fire! Thank you.